Re, viss ēters ir te! Neveikls un nepatiesa izteikums vai problēma, kas steidzam jārisina. To vērtējot Krievijas TV programmā TV Rein jeb Dožds, teikto par palīdzēšanu Krievijas armijas apgādē, vērtēs Latvijas atbildīgās iestādes. Dožds pēc Krievijas uzbrukuma Ukrainai cenzūras noteikumu dēļ beidz raidīt no Krievijas un daļēji to turpina no Latvijas. Kanāls par savu darbu šeit jau saņēmis vairākus brīdinājumus. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Vienā no kanāla Dožds raidījumiem vakar izskanēja aicinājums sniegt informāciju par mobilizēto Krievijas armijas karavīru dienestu frontē. Raidījuma vadītājs izteica cerību, ka telekanālam izdevies vairākiem karavīriem palīdzēt ar, piemēram, ekipējumu vai elementārām vērtībām frontē. Mēs ceram, ka daudziem karavīriem mēs varējām palīdzēt, piemēram, ar apgādi un ar vienkārši elementārām vērtībām frontē, jo tie stāsti, kurus publicējām un kurus stāstīja radinieki, godīgi sakot, virs šausmas. Nacionālā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomu pret TV kanālu Dožds ierosinājis administratīvā pārkāpuma lietu. Šobrīd ir ierosināta administratīvā pārkāpuma lieta. Mēs nevaram runāt, kad ir fiksēts pārkāpums. Mēs izskatām to par vakardienas raidījumu, kurā tika pausts viedoklis par iespējamu atbalstu Krievijas armijai. Dožds neilgi pēc notikušā izplatīja paziņojumu, ka nekādā veidā Krievijas armijai nepalīdz. Tāpat kanāls šodien ēterā paziņoja par žurnālista Alekseja Korosteļeva atlaišanu. Tieši viņš izteica iepriekš minēto repliku par palīdzību Krievijas armijai. Gadījums plaši apspriests sociālajos tīklos Latvijā. Daļa cilvēku aicina Dožds atņemt apraides atļauju un anulēt žurnālistu uzturēšanās atļaujas Latvijā. Starp aicinājumu izteikušajiem cilvēkiem ir arī aizsardzības ministrs Ārtis Pabriks. Ir pilnīgi skaidrs, ka ja Latvijā atrodas ziņu aģentūras, televīzijas vai kāda cita mēdīju pārstāvji, kas šeit ir lūguši nosacīti uzturēšanās atļaujumi vai patvērumi no Krievijas puses, un šai mirklī kara apstākļos, kur Krievija ir totalitārs agresors pret Ukrainu, iestājās par Krievijas pozīciju, reklamē šo pozīciju, un vēl var uzskatīt, ka atbalsta pat Krievijas bruņotos spēkus, tad tas, protams, nav savienojams vismaz manā izpratnē ar uzturēšanās atļauju un vispār uzturēšanās Latvijas teritorijā. Līdz ar to es uzskatu, ka šāda veida licences viņiem ir jāatņem, un es domāju, ka šī uzturēšanās atļauja viņiem ir jāanulē. Informāciju par notikušo pašlaik izvērtē valsts policija. Jā, es redzēju to situāciju un tam ir pievērst uzmanību, bet šobrīd par detaļām es šobrīd negribētu runāt. Pārbaudes sācis arī valsts drošības dienests. VDD norāda, ka jau vairāk kārt brīdinājis, ka Krievijas tā dēvēto neatkarīgo mediju darbības pārcelšana uz Latviju ir saistīta ar dažādiem riskiem. Vienlaikus Nepulpē kanālam vakar piešķīrus ar šo lietu nesaistītu sodu 10 000 eiro apmērā. Par to, ka okupantu Krievijas armijas okupētā Krīma kartēs tiek demonstrēta kā Krievijas sastāvdaļa un par Krievijas armijas, kura Latvijā tad ir atzīta par oficiālu teroristisku valsti, armijas dēvēšanu un saukšanu konsekventi par naša armija jeb mūsu armija. Bez šī pārkāpuma Dožds iepriekš saņēmis 4 000 eiro sodu arī par kanāla satura tulkojumu nenodrošināšanu latviešu valodā. Ja Nepulpē fiksēs pārkāpumu arī par pēdējiem izteikumiem, tas varētu būt trešais nopietnais brīdinājums kanālam. Pēc tā elektronisko mediju uzraugs būtu tiesīgs anulēt apraides atļauju. Krišs Kairis, Aigars Kovaļevskis, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija.